Vai steidzīgā klientu evakuācija uz citiem pansionātiem, kas pamatot ar nepieciešamību sakārtot apkures sistēmu un rūpēm par drošību, patiesībā neliecina par plānu slēgt Valsts sociālā aprūpes centra Latgale Lubānas filiāles Ekuru Upsalā. Līdz šim 45 no vairāk kā 70 klientiem ar smagiem 3. Un 4. Līmeņa garīgās veselības traucējumiem dzīvoja šeit. Kopš 23. Februāra te valda klusums. Cilvēkus, kuri paši par sevi nevar aizstāvēt, piemāna, pasaka, ka jūs uz remonta laiku mēs pārsūtīsim un pēc remonta jūs nokļūsiet atpakaļ šeit. Taču realitāte liecina, ko citu centrā esošās mēbeles un inventārs ir sadalīts un tiek izvests no ēkas. Tas visu laiku tiek, es tas šitais ir pēdējais. Vai jūs zinot, kādēļ šeit vairs nav šie cilvēki? Nezinu, te notika tik visi tik klusu, kas... Neizpratnē par notiekošo ir gan darbinieki, kas šobrīd jūtas piemānīti, gan vietēji iedzīvotāji un pagasta pārvalde. Mums no sākuma pasniedza to, ka šeit būs centrāla apkure, tiks ievilkta, un līdz ar to divās dienās mums bija jāiziet klienti ārā. Divās dienās, tas bija neatkarīgi, vai viņi ir slimi vai veseli, bija divās dienās jāiziet ārā. Nu, pašlaik tas ir tā, kā šeit ir, tukša ēka. Šoks mums ir nemazāks. Kā iemītniekiem, kuri bija evakuēti par to, kādā tempā tas viss notikās, īsti iemesli varbūt mums arī nav izprotami. Jāsaka labi, kad bija labklājības ministrija pagājušajā nedēļā ar mieru mūs pieņemt un uzklausīt. Pamatojums oficiālais, kāds mums tika piestādīts temperatūru neatbilstībā trijās telpās, kas ir šeit. Sīkāk es šobrīd nekomentēšu, es gribu būt tolerants pret partneriem šobrīd labklājības ministriju, jo mēs joprojām ceram panākt vienošanos. Kaus ar pārvaldes vadītājs apkures sistēmas sakārtošana, par ko atlicis vien noslēgt līgumu ar darbu veicēju, pielietojot mūsdienu tehnoloģijas iespējama bez klientu evakuācijas. Tāpat neizpratni rada nevien ātrā notikuma virzība, bet arī atturība no komentāriem. Es dotāju brīdī neko. Un nedrīkst un nevēlos komentēt. Kādēļ? Mums riekšējā normatīvi akti, uz kā pamatam man nav tiesību izteikt komentārus. Komentējot notiekošo no konkrētas atbildes par pansionāta turpmāko likteni un to, vai klienti atgriezīsies Rupsalā, atturas arī labklājības ministrija. Mums bija ziņas, kā ir šīs te krāsnis bojātas, laiks augs, un ko tad darīt, ja radies apdraudējums klientu drošībai? Vai zem šī visa neslēpjās, tomēr vēlme slēgt? Nu, jūs man vediniet uz kaut kādu, teiksim, apgalvojumu formā izteiktu lietu, es nevaru jums atbildēt ne jā, ne nē. Es tikai varu jums vēlreiz atkārtot un stāstīt, ka kopējā politika valstī sociālo pakalpojumu jomā šī te prioritāte deinstitucionalizācija. Tas nozīmē pansionātos dzīvojošo skaita samazinājumu daļu klientu integrējot sabiedrībā. Savs viedoklis par šo un Rupsalā notiekošo ir vecmāmiņai Mārai. Tā klausoties, es taču pazvanīju uzreiz 3. Martā uz labklājības ministriju Ivanovu kungam. Jā, jālikvidē. Mums 800 cilvēki jāizlieša pastāvīgā dzīvē. Es saku, tā ir jūsu utopija. Šie cilvēki nevar dzīvot pastāvīgu dzīvi. Mana mazmīte ir pirmās grupas invalīde. Nu, kāda viņai var būt pastāvīga dzīve? Kā viņa var iet uz veikalu? Kā viņa var iepirkties? Nevar. Interesanti, ka sarunā ar ministriju tika uzsvērts, ka konkrētais lēmums tiks pieņemts lielā mērā pamatojoties uz centra Latgale vadības redzējumu. Savukārt direktoris teiktajā jaušama vien izpildītāja loma. Personīga viedokļa man nav, ka direktori, es vienkārši, mans pienākums izpildīt labklājības ministrijas rīkojumus, un es nevaru teikt, gribu vai es negribu. Labklājības ministrija pienas lēmumu, kad atstāt, es labprāt to darīšu, un tā būs jau otru reizi, kad mēs atgriezīsim klientus atpakaļ, un viss notiks kā līdz šim radīs. Jāpiebilst, ka pieņemot lēmumu par Upsalas slēgšanu visticamāk aktualizētos arī jautājums par otru filiāles ēku vecumos. Šeit jau nebūs runa vairs tikai par filiāles Lubāna ar Upsalas ēku. Nu, būsim reāli un skatīsimies lietām īsti acīs, kad ja no 74 iemītniekiem 45 ir evakuēti un palikuši 29 vecumos ar patreiz kā sats Latgalē vadībā nodefinēja likmes ar 33,5 likmēm. Nu, arī tai mājai būs skaitītas dienas. Līdz ar to te jau 50 pansionātā nodarbināto cilvēku darba vietām, kas lauku reģionā nozīmē teju katastrofu. Ja mēs nepanāksim labvēlīgu iznākumu, tad šis reģions šeit es nedomāju
Madonas novads, bet vairāk reģions, kas ir Madonas nomale, Degumnieki, Ošupe, daļai arī Barkava un Lubāna. Mēs šeit zaudējam arī 50 darba vietas, kas ir ļoti, ļoti smags trieciens mums. Nākamnedēļ Madonā plānota labklājības ministrijas un visu iesaistīto pušu tikšanās, meklējot risinājumu tam, lai klientiem dotais solījums iespēja atgriezties neizrādītos mēli. Pašvaldība viennozīmīgi darīs visu iespējamo, lai šī ēkā atgrieztos iemītnieki, atgrieztos darba vietas, lai šeit viss būtu tā, kā bija pirms 23. februāra. Kā jaušams pēc tikšanās Rupselā daļu no argumentiem, kas varētu apšaubīt uzsāktā procesa likumību, pagasta pārvaldes vadītājs šobrīd vēl neizpauž. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.